Katrā profesijā ir ļoti svarīgi, kādus instrumentus, rīkus vai tehniku tu lieto, lai maksimāli labi varētu izdarīt un profesionāli savu darbu. Es parādīšu, kādas lietas es taipu līdzi ikdienā uz pasākumiem un uz kāzām. Pa lielam viss ir šajā somā, un uz kāzām es ņemu vēl līdzi šo to, bet pamats ir iekšā šeit. Godagas zibspuldze, vēl viena, Sony kamera, vēl viena Sony kamera, vēl viena Sony kamera, daudz akumulātoru, daudz objektīvu, dažādas gaismu kontroles, visādi tīrāmie, daudz akumulātoriem, vismaz 7 rezerves kartes un daudz kas cits, ko es šeit pagaidām neņemšu ārā filtri, dažādi kabeļi. Un atcerējos, ka šī nav visas zibspuldes man studijā viena palikusi. Kopumā tas ir tas, ko es ikdienā uz pasākumiem vai kāzām ņemu līdzi. Protams, uz citā somā man vēl ir dažādas gaismas priekš mičošanas un kompis. Bet kopumā šī tehnika ir tā, ko es ikdienā valkāju līdzi uz kāzām un pasākumiem. Uz fotosesijām es ņemu tikai konkrētos objektīvus. Vai šī tehnika kaut kādā veidā ietekmē cilvēku, kas nāk pie manis fočēties? Protams, cilvēks varbūt to nejūt, bet man ir daudz vieglāk strādāt, es varu dabūt daudz profesionālākas bildes, mazāk brāķu ir, līdz ar to man ir vieglāk fotografēt kāzas, pasākumus un jebko citu. Protams, cilvēkam, kas nāk fočēties, viņam ir pilnīgi vienalga, kāda tev ir kamera vai kāda tev ir objektīvi. Svarīgākais ir tas, ko viņš dabūja finālā, kādas bildes skaistas. Tāpēc šī ir tikai daļa no lietām, kas man palīdz strādāt. Otra daļa ir dators un dažādas aplikācijas, ar ko apstrādā bildes un visādas citas lietas kā CRM, vēl kaut ko, to es pastāstīšu kādā citā reizē.